Ja Dievs ir, un ja mikropasaulē valda tādi likumi, kā to apraksta kvantu fizika, tad jāatzīst, ka Dievs pasauli ir radījis, spēlējoties ar metamajiem kauliņiem. Principā mēs varētu iedomāties, ka mēs zinām katru atomu vietu, momentu un pārējos lielumus dzīvā kaķī. Un tad, ja mēs varētu veikt tā kaķī, viņas visas pārveidot uz tiem tie lielumiem, kādi ir dzīvā kaķī, tad rezultāts būtu dzīvs kaķis. Bet tas vienkārši ir pārāk sarežģīts.